Paldies! Nāc šim vīrietim ar ūsām! Paldies, labi! Šim te jaukam čekam! Ko šādzerās aplaus! Šim čekam, ko šādzerās aplaus! Un šim te vīrietim aplaus! Un aplaus arī Jāni, kurš ir aplaus. Jānis būs spēlnieks ar īpašu balvu. Jāni nāc apstājies, postājies šeit pie čekiem. Un nāc jā, būs nāc. Un tagad manuprāt, mana jauka asistente. Izdalējis jums jāsos vinētājs, jā? Sāksim ar meitenēm, Jānim ir Maisiņš, spešo balvu. Aplausi Jāni! Jānis ir zvaigzni šī vakarā. Es ceru, ka Jānis šodien neaizies mājās viens. Jā, ceru. Ļoti. Es domāju, ka ķersimies tādi meiteņu uzvarētāji. Meitenē! Kurai bija viskaļākie? Starp divām, šīm divām Dainevām, jā? Šīm divām šeit. Batlu, jā? Batlu. Batlu vajag, jā? Cilvēki saka, ka biksis nost, un kurai novilks, tā arī ir imēs, vai kā tā? Šitā, jā? Jā, tā runā. Nu, tad krekli, laikam jālaik būs nost. Varbūt uz pus sekundu, pāris sekundē. Tu tad vēlreiz noteiksim starp šīm abām ar aplausiem. Dāmas, kur nāciet man pa vidu? Es būšu, ne, es būšu pa vidu, ejam. Pagai Jāni, paim malā. Jā, jā, vēl pa un tā būt. Tā, par šo meitenē! Par šo meitenē! Un šī slapjo teikāju konkursu uzvarētājā. Paldies tev, tu biji lieliskā šeit! Pārējām meitenēm ir balviņas arī. Jā, ko es nerūpējuši mūsu sponsori Lūdzu. Jānis Merīstās. Un tagad noskaidrosim, kā bija žegiem. Tā, kuram bija viskaļākie, tā. Es jau viņu neatceros. Jānim, jā? Jā! Jums ir jums izvēlēties. Jāns ir malts, Jāns ir forš. Un man jāizvēlās es starp jums. Es gribu vēlreiz. Šie divs, jā? Šos divs starp mani, tevi un tevi. Tā, šim vīrieti! Ir uzvarētājs. Apsveicām. Jāni pagāja dibinu, pēc tam parādīsim. Un tev arī nebūs projām, dabūsi galvu. Jānis Malacis. Visiem balvas paldies, ka piedalījāties. Slapjo Tegraga konkursā un šortu konkursā. Paldies, jums bija forši, bija jautri. Jūs esat brīnišķīgi. Atpūšamies! Paldies jums! Ērāk! Mērķi atklāms pauze. Jānis dodas pasaules koncertūrai, tā kā biļetes ir iegādājums.